Atzīmējot Romas līgumu 60. Gada dienu, mēs atskatāmies uz Eiropas vēsturi. Ko mēs ieraugam? Diemžēl to veido kari. Un izņēmums ir tikai pēdējie 70 gadi, kad Eiropas kontinenta lielākajā daļā ir valdījis miers. Tajā daļā, kuru mēs pazīstam kā Eiropas Savienību. Miers ir Eiropas Savienības galvenais panākums. Visu pārējo, ko mēs saņemam no Eiropas Savienības, visas mūsu iespējas, studentu apmaiņas programma, tie lieli līdzekļi, kurus saņemam no Eiropas budžeta un ieguldam savā infrastruktūras, savā pilsētu vidē un tā tālāk un tā joprojām, lauksaimniecības politika. To visu mēs varam uzskatīt kā bonusu. Tas ir iespējams tikai un vienīgi, pateicoties mieram. Ja nebūtu mieras, nebūtu arī šīs bonus. Miers Eiropas Savienība, miers mūsu kontinenta un sadarbība starp valstīm nav pašsaprotama. Un mūsu uzdevums ir pierādīt visiem, ka sadarboties ir daudz, daudz izdevīgāk nekā norobežoties. Tikai sadarbojoties var uzturēt mieru. Par to liecina Eiropas Savienības vēsture, to arī apliecina pirms 60 gadiem noslēgtais Romas līgums. Ko Latvijai nozīmē Eiropas Savienība? Manai paaudzei tas bija liels emocionāls piedzīvojums. 2004. Gads un uzņemšana Eiropas Savienībā. Mēs, kas bijām piedzīvojuši padomju okupācijas laikus, sajutāmies kā Eiropas Savienības daļa, kā valsts, kas ir uzņemta Eiropas Savienībā. Un tā bija ļoti skaidra, viennozīmīga un galīga izlaušanās no tās padomju Savienības ietekmes sfēras, kurā Latvija bija nodzīvojusi 50 okupācijas gadus. Un tā bija brīnišķīga māja diena, ko Eiropas Savienība nozīmē mūsdienu jauniešiem. Tās ir lielas ceļošanas un studiju iespējas. Tā ir atvērta telpa. Tā ir atvērta demokrātijas telpa, tā ir atvērta izglītības, kultūras telpa. Un jāteica, ka Latvija izsenis ir bijusi tai piederīga. Mēs vienkārši atgriezāmies vēlreiz tajā telpā, rietuma kultūras telpā, kurai mēs vienmēr esam bijuši piederīgi. Un arī studējot, ceļojot, izmantojot visas šīs plašās iespējas uzņēmējdarbība, ekonomiskā sadarbība, mēs stiprinām gan Eiropas Savienību, gan arī Latviju. Šobrīd Latvija ir Eiropas Savienības daļa, un Latvija dod arī savu pienesumu Eiropas Savienības stiprināšanā. Tā ir gan mūsu izpratne par to, kas notiek aiz Eiropas Savienības robežām, un Latvija, un arī baltieši par to ir vienmēr stāstījuši mūsu rietumu dalību valstīm ļoti daudz. Un mēs arī šodien dodam savu lielo pienesumu gan izpratnes veicināšanā, gan arī vērtību stiprināšanā, gan arī ekonomiskajos jautājumos. Cienījamās dāmas un godātie kungi, kolēģi, draugi, Eiropas Savienība ir krustelēs. Pirms 60 gadiem Romas līgums lielā mērā izveidoja tos pamats Eiropas Savienībai, kādu to mēs zinām šobrīd. Eiropas Savienība ir kļuvusi par visu laiku visveiksmīgāko mieru uzturēšanas operāciju cilvēces vēsturē. Eiropas Savienībai ir daudz veiksmes stāstu. Bet tajā pašā laikā mēs sadaramies ar to, ka Eiropa šobrīd izslimo savu krīzes slimību. Eiropas Savienība ir iegājusi fāzē, kur mēs varam diskutēt, vai tās ir tikai iesnas, vai šeit ir dziļākas veselības problēmas. Un tieši tāpēc Latvijas ārpolitikas institūta vārdā man ir liels prieks un pagodinājums jums aicināt 3. aprīlī uz pasākumu, kurā mēs vērtēsim to, kā Eiropas Savienība ir attīstījusies, bet vēl svarīgāk par Eiropas Savienības nākotnes perspektīvām. Pasākums, kurā mēs diskutēsim par politiskiem jautājumiem, izaicinājumiem, par ekonomiku, par Eiropas Savienības lomu starptautiskajā vidē, par tiem jautājumiem, kas skar ar mūsu visus, runājot gan attiecībām ar kaimiņiem, gan par enerģētiku. Un tāpēc šī diskusija būs, kurā mēs visi arī veidosim Eiropas Savienību. Tāpēc aicinājums jums ir aktīvi nākt un līdzdarboties, izteikt savu viedokli, uzdot jautājumus, bet, protams, lai šajā pasākumā 3. aprīlī Saeimā varētu piedalīties, būtu lieliski arī reģistrēties mūsu mājas lapā. Paldies un laipni aicināti!